Mix News. Да, и сегодня у нас в гостях министр состояния благосостояния Роман Петрович Алабден. Алабден. Да, и сразу поясню нашим слушателям, что сегодня мы будем вести диалог на латышском для удобства и для скорости министра. Вот, поэтому мы не будем переводить на русский все ответы. Но потом уже на сайте MixNews.lv вы сможете прочитать самые важные моменты. Мы, конечно, сделаем из них статьи. Но вы, как всегда, можете звонить в прямой эфир, писать в прямой эфир, задавать вопросы на том языке, на котором вам удобно. И если это язык, который мы знаем, то есть русский, латышский, английский, мы с удовольствием переведем и перескажем министру, что именно вы хотели сказать. Утро на Болткове. Да, Петрович, Лавден Велрейс, он пирмас ялтайс будка тиеши пирмас недэлес, мэс свинаем Кариņa valdības gadu, tieši gads ir pagājis, un kā jūs vērtēt šo pirmo gadu valdības darbības? Gads ir pagājis, un visas izmaiņas, kas ir uzsāktas vai pieņemtas, protams, ir darīts, lai mūsu iedzīvotāji dzīvotu labāk. Un daudz labu darbu arī ir uzsākti vai izdarīti labklājības jomā. Un es īsi varbūt pieskaršos, kas ir tie bijuši galvenie, kas ir izdarīts. Sākot jau ar pagājušo gadu, tā tad ir palielināts atalgojums Valsts sociālās aprūpes centru darbiniekiem, kas tiešām bija neatliekams un būtisks jautājums, neskatoties uz to, ka pagājušā gada budžets, kā zināms, bija tehniskā gada budžets. Pagājušo gadu arī tika ieviests jauns pabalsts adoptētājiem, tātad, lai veicinātu bērniņu dzīvošanu ģimenēs. Un arī tika palielināts īpašās kopšanas pabalsts bērniem ar smagu invaliditāti no 213 eiro uz 313, tātad pa 100 eiro. Savukārt no šī gada 1. janvāra ir stājušies spēkā jauni minimālās pensijas apmēri. Tātad ir palielināts minimālās pensijas apmērs, apmēra bāze no līdzinājiem 64 eiro uz 80 eiro. Minimālās invaliditātes pensijas, tāpat tās ir cēlušās, aprēķina bāze ir mainīta un attiecībā no invaliditātes grupas, tad tiek piemērots arī attiecīgs koeficients. Un sociālā nodrošinājuma pabalsta personam ar invaliditāti ir izmainīti, kā arī rast iespēja kompensēt pensiju piegādes sadārdzinājumu, tātad, ko pasts šajā gadā bija piemērojis gandrīz pusi lielāku maksu par pensiju piegādi dzīves vietā. Vēl no šī gada ir stājušies spēkā grozījumi, kas nosaka, ja personai ir invaliditāte un nepārtraukti turpinās 5 gadus un tie ir smagi neatgriezeniski funkcionālie traucējumi, tad invaliditāte ir iespējams nokārtot uz mūžu un nebūs vairs šī birokrātiskā procedūra, ka cilvēkam ik pēc 5 gadiem ir jāiet un jāpierāda invaliditātes esamība. Kā arī vecākiem, ja viņiem ir bērns ar smagi slims bērns vai arī bērns ar smagu invaliditāti, tad šobrīd kopšanas pabalsts tiks izmaksāts līdz 26 nedēļām. Iepriekš tas bija 14 dienas, ja bērnu aprūpēja mājās 21 diena stacionārā vai 3 gadus 5 gadu periodā. Un palielināts ir vecums, ja līdz šim slimības pabalsts maksāja par bērnu vecumā līdz 14 gadiem, tad no šī gada no pagājušā gada decembrī, un tas ir, maksās par bērnu līdz 18 gadu vecumam. Kā arī šajā gadā ir paredzēts nepilns 2 miljonus novirzīt Valsts sociālās aprūpes centru infrastruktūras sakārtošanai un sadzīves apstākļu uzlabošanai. Ir arī izmainīts garantētais minimālais ienākums no 53 eiro uz 64 eiro, tāda vienošanās tika panākta ar pašvaldībām, protams, neapšaubām tas nav pietiekami, un sarunas ar pašvaldībām turpinās, lai arī vienotos palielināt trūcīgās personas ienākumu līmeni un maznodrošinātās personas līmeni.
Pagājušā gada oktobrī bija vērienīgākā pensiju indeksācija, kāda ir bijusi līdz šim, un tika novērtēti seniori tiem, kuriem ir darba stāžs 45 un vairāk gadi, un pensiju indeksācija tika atvēlēti ap 200 miljoniem eiro. Palielināts arī neapliekamais minimums pensionāriem, tie 300 eiro, un par apgādību esošo personu 250 eiro. Jā, ļoti daudz labu darbu ir paveikts, bet ir arī lietas, kas tika samazinātas šī gada laikā, un pats lielākais, kas bija, es nezinu, visvairāk reaģēja cilvēki tieši uz bezdarbnieku pabalstu samazināšanu, ka tagad nevis 9 mēnešus tas tika maksāt, bet 8, un arī mazāk pēc naudas. Vai jūs varat izskaidrot, kāpēc tāds lēmums tika pieņemts? Jā, bezdarbnieku pabalsta termiņš tika samazināts no 9 uz 8 mēnešiem. Šeit gan jāņem tiešām vērā aspekti, ka mums trūkst, valstī trūkst darba roku, lai gan tas ir arī izteikts pa reģioniem. Visvairāk darba roku trūkums ir Latgalē. Tieši Rīgā un apkārtnē, bet tad kopējais darba roku trūkums. Jā, tieši darba roku trūkums, jā. Bet savukārt, ja mēs bezdarba līmenis, skatāmies tajā, tad bezdarba līmenis ir lielāks Latgalē un tādās pilsētās kā Valmierā, viņš jau pat ir ar mīnus zīmi, tā kā tur trūkst darba roku un bezdarba vispār nav, un arī tas pats attiecās uz Rīgu un pie Rīgu. Līdz ar to vidēji skatoties, cik ilgi tad cilvēks nonākot bezdarbnieku statusā saņem pabalstu, tad ir nedaudz vairāk kā 4 mēneši, un tajā laikā tad cilvēks arī atrod darbu. Darba piedāvājums, kā jau es teicu, ir gana plašs, un ja pat skatāmies pēc profesijām, tad tik, cik ir brīvas vakances, tad nereti arī ar tādu pašu profesiju tikpat ir bezdarbnieki, pat tādās profesijās, ko nevar saistīt ar reģionalitāti, kurus, nu, kaut vai tie ir autokravu vadītāji, jā, tātad viņiem tas darbs nav piesaistīts, viņi strādā pārsvarā, brauc un strādā Eiropā, un tad tur atgriežas šeit. Tā kā iespējams, ka šī būs arī tā, tomēr cilvēkam arī motivācija ātrāk meklēt darbu, atgriezties darba tirgu, lai mēs varam maksimāli izmantot to darba spēku, kurš mums ir Latvijā, un lai mums nebūtu tik daudz jāpiesaist darba spēks no trešajām valstīm. Bet varbūt darba tirgu mēs varam izmantot pensionārus vai no migrantus, kā jūs to Jā, mums pirmkārt jau tā grupa, kas būtu jāizmanto un jāiesaist darba tirgu, šobrīd tas ir aktuāli personas ar invaliditāti. Cilvēki, protams, ir gatavi un grib strādāt, bet viņi saskarās ar stereotipiem no darba devējiem, un tas traucēklis, ko mēs konstatējam, ir darba likuma 109. Panta otrā daļa, kas nosaka, ja tiek likvidēta amata vieta vai tiek likvidēta struktūra vienība, tad personas ar invaliditāti atbrīvot nevar. Un līdz ar to darba devēja izvairījās ņemt darbā personas ar invaliditāti. Tad šobrīd jau ir panākta vienošanās arī ar invalīdu biedrībām, un viņi atbalstoši ir, lai šo normu svītrotu. Protams, viņiem saglabāsies priekšrocība palikt darbā, ja tiek samazināts darbinieku skaits. Un ļoti ceru, ka tas tiešām būs darbusies kā tāds atbalstošs mehānisms. Un vēl jau vairāk, ja paši invalīdi to atbalsta. Un, protams, notiek sabiedrības novecošanās un darba spēka novecošanās. Nodarbinātības valsts aģentūrā ir arī dažādas programmas, tad 50+, kas piedāvā darbiniekiem arī izvērtēt savas darba vietas, lai tās tomēr būtu piemērotas cilvēkiem gados, jo pensionāri labprāt iesaistās darba tirgu, kā arī ir dažādas kampaņas bijušas aicinot darba devējus novērtēt darbiniekus ar pieredzi. Un, kā zināms, mūsu seniori ir tieši tie, kas ir ar vislielāko pieredzi, kā arī darba devēji tomēr mainās līdzi laikam un tiek piedāvāts, vai tas ir nepilnas darba dienas iespēja,
vai dažādas citas platformas, tā skaitā arī personām ar invaliditāti, viņiem ir iespēja strādāt no mājām. Mums ir pirmais zvans, varbūt mēs to pieņemsim, lūdzu, paņemiet austiņas, ja gadījumi jautājums būs latviski, un tad jūs varsiet uzreiz atbildēt. Здравствуйте, доброе утро. Labrīt. Labrīt. Es arī jautājumu uzdošu latviski, lai pēc vēlķas kundze labāk saprastu. Kādu laiku atpakaļ jūs izteicāties, ka lielās pensijas ir jāpliek ar lielākiem nodokļiem? Nu, jautājums ir, ko jūs uzskatāt par lielām pensijām? Mm-hmm. Jo, kā zināms, jebkura pensija ir atkarībā no samaksātajiem nodokļiem. Ja jūs, teiksim, vēlaties pieņemt tādu lēmumu, tad vai ta, jums neliekas, ka tas neveicinās maksāt, teiksim, oficiālu lielāku darba algu, bet tikai minimālo, kā tas arī bija jūsu uzņēmumā, kur jūs strādājāt, jo tur jau nekādas lielās pensijas nebūs. Paldies. Paldies. Jā, jā. Tad runājot par lielajām pensijām, tad tas desmitnieks, kas ir, kam ir lielās pensijas, tad no 5-6 tūkstoši un lielākā ir pār pa 19 tūkstošiem. Un izvērtējot, kādā veidā tad šīs lielās pensijas ir uzkrātas, tad šeit, kā zināms, 96. Gadā bija iespēja iemaksāt sociālo nodokli, neierobežot, var teikt, lielumā, un tas tika attiecināts arī uz visiem iepriekšējiem gadiem, ko cilvēks bija strādājis, kaut gan viņš iemaksājis, protams, nebija. Tāda, nu, tāda norma tika pieļauta, un to, protams, arī tika likumīgi tika izmantota. Un tad vēl no 2009. Man šķiet līdz 2012. Gadam arī netika noteikti iemakstu griesti. Līdz ar to šobrīd ir arī cilvēki, kuram tiešām tās pensijas ir tādas, kādas viņas ir. Un mēs kā ministrija bijām saņēmuši iesniegumu izvērtēt, vai pensijas, tātad tās, kas nu, nebija noteikts, nu, vai tās būtu virs 3000 vai virs 5000, vai viņam nevajadzētu piemērot tad lielākus nodokļus. Ministrija to izvērtēja, un mēs devām atbildi, ka mēs nesaredzam tādu iespēju to darīt, bet ko mēs gan vēršam uzmanību, arī šobrīd situācija ir gana līdzīga, tad solidaritātes nodoklis principā īsti nestrādā vienalga no solidaritātes nodokļa, man šiet ir 14%, kas tomēr tiek personificēti un ieskaitīti personas kontā, līdz ar to solidaritātes nodoklim jēga zūd kā tādam. Un tas arī novedīs pie tā, ka kādi arī būs, kas saņem pensijas vairākos tūkstošos. Tad, bet ja mums nav iemaksu griesti, tādā gadījumā, nu, protams, nav arī izmaksu griesti. Līdz ar to šeit gan ir jādomā par to, kādā veidā solidaritātes nodokli mainīt, lai viņš tiešām būtu kā solidaritātes nodoklis, bet šobrīd tas tā nestrādā. Runājot par cilvēkiem ar invaliditāti un par to, kā viņus piesaistīt darba tirgu, mums pirms kāda laika bija viesos cilvēks, kurš atvērā kafejnīcu, kur strādā tikai cilvēki ar invaliditāti Rīga, un viņš teica, ka viena no problēmām, ar ko viņi tiek galva tagad, ir, kā šie cilvēki tiek līdz darba vietai, jo, piemēram, viņam ir darbiniece, kas nespēja staigāt, viņa pat parvietojas, un ritiņkrēsla, un tad viņai ir ļoti sarežģīti parvietoties, jo mums ir tikai divi tramvaja maršruti, kas ir piemēroti. Mm-hmm. Ritiņkrēsla mums nepietiekami daudz ar pandusu, vai vispār, ja cilvēks parvietojas pa ielu, tas nav ērti, un tur vajag viņam izdomāt, kā tieši nolikļūt uz viens vietas uz otru, tur tieši tāds daudz laika notiek uz to plānēšanu, kā to mm-hmm. darīt. Vai jūs kā labklājības ministre domājat kaut ko ar to darīt, kā lai uzlabotu un apvieglotu tādiem cilvēkiem pārvietošanas iespēju? Mm-hmm. Mēs kā ministre izstrādājam regulējošos noteikumus, tātad kādam jābūt ir pandus uz slīpumam un savādāk ieeja sabiedriskās iestādēs, bet, protams, izbūvu un visu pārējo to kontrolē būvvalde. Un pilnīga taisnība, kā jūs sakiet, ka cilvēkiem nevar iekļūt autobusos un nevar iekļūt vilcienos un viņi vispār nevar uz peronu tikt.
tāpat tās daudz dzīvokļu mājās dzīvojot, pat nevar vispār tik no dzīvokļa ārā. Jo, ja tur pat lifts nav iespējams iebūvēt, un arī lifta izbūves, protams, ir jāsadz attiecīgi iedzīvotājiem, kuri tur dzīvo, tad tādas problēmas ir, un es nevaru solīt, ka tās tiks atrisināts gada vai divu gadu laikā. Protams, tās ir apjomīgas investīcijas, un gan Latvijas dzelzceļam par to būtu jādomā, kā sakārtot infrastruktūru, lai tā būtu pieejama cilvēkiem, gan pašvaldībām jādomā, par savām publiskajām vietām, lai cilvēki ar invaliditāti varētu apmeklēt pasākumus un baudīt pilnvērtīgu dzīvi. Ir arī asistenti, iespējams, ka šeit arī tas jautājums ir saistīts ar to, tiek izvērtēts asistenta pakalpojums, tad, ja cilvēks mācās vai strādā, tad attiecīgi, cik stundas viņam piešķira asistenta pakalpojumu, kurš tad palīdz pārvietoties un nokļūt mācību vai darba vietā. Bet jums kā labklājības ministrijai ir kāda iespēja, ja piemēram cilvēks pie jums vēršas un saka, man mājas nav pandusa, man mājas nav lifta, vai tieši ielā, kas ir tieši pie manas mājas, nav pietiekami labu kvalitāti, lai es varu pārvietoties riteņkrēslu, piemēram. Vai jūs kā ministrijai, jums ir kaut kādas iespējas palīdzēt, vai jūs varat tikai pateikt, nu, to vajag risināt pašvaldību, vai to vajag risināt? Mēs varam aicināt pašvaldību sakārtot vidi, lai tā būtu pieejama, bet es nedomāju arī, ka nu, viņi var arī vienmēr, to neizdarīt. Jā, protams, viņi to var darīt, un viņi var to nedarīt, bet ja tā ir māja, tad, protams, kuri citi īrnieki vēl dzīvo, tad mums nav tādi instrumenti, lai mēs varētu piespiest kādā veidā, tad pārējiem vienoties par lifta izbūvi vai vēl kaut ko, un ir izskanējuši tādi vairāki gadījumi, tiešām cilvēkam vajag tur ierīkot, lai viņš varētu ar savu ratiņkrēslu vai kā savādāk ar cilvēkam, kuram ir apgrūtināta pārvietošanās, un tad izkļūt no savu dzīvokļu, un pārējie īrnieki nedod tādu saskaņojumu. Un mēs, kā ministrija, protams, mums nav tādu iespēju, lai mēs varētu kādu piespiest rīkoties savādāk, tas, ko mēs varam darīt, ko mēs arī darām, tātad kampaņu veidā mainīt sabiedrības domas. Dažkārt tiešām ir novērams, ka sabiedrība ļoti neiecietīgi izturās pret līdzcilvēkiem, pret cilvēkiem ar invaliditāti, un tas arī nav gada jautājums, ka mēs gada laikā kādā veidā varam ar likumu kādam piespiest kādu mīlēt vai cienīt. Tas, diemžēl, tā nenotiek, ir jāpaiet laiks, lai tiešām sabiedrība pieņemtu to un mainītos. Bet, lai gan gadu no gadu tiešām tie uzlabojumi ir, un arī cilvēki kļūst atvērtāki, iejūtīgāki. Es arī šo gadu gribu pasludināt kā labestības gadu, un pēc kāda brītiņa uzsākšu tādu kampaņu, arī visiem cilvēkiem aicinot padomāt un ieskatīties, varbūt, kas viņiem dzīvo blakus dzīvokli vai nav kāda palīdzība vajadzīga, un arī iesaistīšu brīvprātīgos darbā, lai neatstātu novārtā tos cilvēkus un palīdzētu tiem, kam nu nav cits, kas palīdz, un tā mūsu līdzcilvēku roka ir vajadzīga. Bet tagad ir kampaņā, reklāmas kampaņas diezgan bieži to redzu uz ielām, piemēram, tur mikroautobus vai vēl kaut kur, kas tieši tur ir slogans, ka es esmu cilvēks. Jā. Tas ir labklājības ministrijas. Jā, tā ir labklājības ministrija organizēta kampaņa cilvēks, nevis diagnoze. Arī tā tad ar mērķi uzrunāt līdzcilvēkus, parādīt, kuras tad ir tā, ar ko mēs atšķiramies. Mēs, protams, atšķiramies ar to, ka mums varbūt ir savādāki dzīves paradumi ar to, cikos mēs ceļamies un vai mēs no rīta kafiju dzeram, bet tas, kas mūsu visus vienotā ir tā mīlestība, drošības sajūta un pārliecība par savu nākotni. Tas ir arī tas mērķis, lai parādītu, ka cilvēks ar garīgu raksturu traucējumiem tāpatās var pilnvērtīgi iesaistīties gan darba tirgu, gan citos sabiedriskās aktivitātēs.
Jūs sakat, ka pašvaldības, nu, jūs strādājat ar pašvaldībām, bet pašvaldības lomā, vat, sociālā sfēra, kur ir to robeža valsts un pašvaldība? Jāsaka, nu, pašvaldības pat nevar mērīt ne pēc lieluma, ne pēc iespējām, un līdz ar to arī tas pakalpojumu gros, ko šobrīd pašvaldības piedāvā, ir gana dažāds. Var uzteikt Rīgas pašvaldību, viņiem tiešām sociālā jomā pakalpojumu klāsts ir ļoti plašs, ko piedāvā, un ļoti saprotams, ka tādu pašu klāstu es nevar sagaidīt no pašvaldības, kas ir ļoti maza. Tādēļ es arī cerīgi raugos uz administratīvu teritoriālo reformu. Jūs to atbalstat? Jā, es atbalstu, jo es to arī saredzu kā sociālās pakalpojumam groza piedāvājumu uzlabošanos, un ministrijā ar šo gadu tiek izstrādāts arī minimālais pakalpojumu gros, kas pašvaldībām būs jānodrošina. Protams, vienmēr ir iespēja piedāvāt vairāk pār saviem līdzekļiem, bet šobrīd, jāsaka, sociālie pakalpojumi nekad nav pašvaldībām tajā prioritāšu augšgalā. Tur parasti ir betons, vai nu tās ir sporta būves vai ceļu, infrastruktūras sakārtošana, bet tas cilvēks paliek kaut kur lejasdaļā. Līdz ar to ir nepieciešams vienāds gros, lai cilvēks neatkarīgi no tā, viņš dzīvo Liepājā, Latgales pusē vai Vidzemes pusē, viņiem būtu pieejams vienāds pakalpojumu gros visvairāk šobrīd, par ko sūdzas, ka tā ir aprūpe pie mājās, kas netiek nodrošināta, lai gan likumā, protams, ir viss atrunāts, un kas nu būtu pašvaldībām jādara, bet vai dara vai nedara, nav jau noteikts arī konkrēts procents no pašvaldības rīcībām esošiem līdzekļiem, kas būtu jānovirza sociālajiem pakalpojumiem. Līdz ar to tā situācija ir, ka cilvēki nesaņem to, kas viņiem tiešām būtu vajadzīgs, ir īpaši, ja tas attiecās tiešām uz personām ar invaliditāti. Bet Rīgas pašvaldība trūks naudi, mēs zinām, ka samazinās vietas, kur nu, cilvēki var dabūt bezmaksas barošanu, un kā risināt šo problēmu, ja nu, pašvaldībai nav naudu? Mēs ar Rīgas domas labklājības departamentu arī diskutējam par šo jautājumu, un viņi teica, ka viņi plāno samazināt zupas virtuvju vietas, bet tos aizstāt ar citiem pakalpojumiem pārtikas paku veidā vai kā savādāk, bet tad viņi šo pakalpojumu izpildīs savādākā veidā. Mums ir vēl viens telefonu zvans, pieņemsim to tagad. Zdravstvuйте, dobrā utra. Dobrē utra. Labrīt, ministra kundze. Labrīt. Es esmu bezdzīga, ja, un pirmās grupas invaliditāte man piešķirta mūžīgi, un es gribu uzzināt, kāpēc asistenta pakalpojumi nav paredzēta veikalā apmeklēšana. Ja? Es nu, nevaru ar asistentam, tad neviens neko ne par kādu stundu nesamaksās, bet te čeki, ja viņš pats kaut ko nopirks, man neko nu, nesaka, tāpēc, ka es nevaru viņu nu, salasīt vai parlasīt. Ot es gribu uzzināt, kāpēc veikala apmeklēšana nav paredzēta asistenta pakalpojumu. Paldies par atbildi. Paldies jums. Tad asistentu pakalpojumu nepieciešamība arī vērtē pašvaldības, un šobrīd ir tā birokrātiskā sistēma, kad ir jāatskaitās, tad kur cilvēks ir gājis, kādas vietas apmeklējis, un pirmkārt jau tas, ko persons ar invaliditāti norāda, šī sistēma būtu jāmaina, ka cilvēkam nav jāatskaitās, uz kurieni viņš iet, un līdz ar to šobrīd ir izstrādāti, bija izstrādāti 5 modeļi, palikām šobrīd pie 3, lai mainītu šo atskaitīšanās kārtību, vai no kura es gāju, vai tas bija veikals, aptieka, vai vēl kāds cits apmeklējuma vieta. Trīs modeļi, un, protams, atsakoties no atskaitīšanās sistēmas, tad ieviešot vienotu anketu, kas nosaka tātad, cik stundas asistents cilvēkam būtu nepieciešams no atkarībā no viņa aktivitātēm,
vai viņš strādā, vai viņš mācās, vai viņš apmeklē ārstniecības iestādes, vai vispār nedara neko, vai viņam ir nepieciešama aprūpe mājās, dažkārt arī tas tiek jaukts kopā, kas tiek nepieciešams cilvēkam vai pavadonis aprūpe mājās, vai tas ir asistents. Līdz ar to šeit ir gan smags darbs un ļoti spraigas diskusijas par to, cik stundas būtu nepieciešams noteikti asistentam, un, protams, visam tas ir arī finansējums. Viens modelis, kuram tā kā visi piekrist un viss būtu ļoti labi, tā skaitā arī asistenti, kas ir bērniem nepieciešami un arī mammas par to modeli, ir apmierināts, bet tas līdzinējo 17 miljonu vietā maksā 42 miljonus. Es gan šeit saredzu vairāk kā pašvaldību arī iesaisti tieši, šobrīd pa aprūpu mājās, tā ir pašvaldību apmaksāts pakalpojums savukārt asistenti, tas ir ministrijas valsts apmaksāts pakalpojums, bet tieši pašvaldības un sociālajie dienesti vislabāk var izvērtēt, kas tam cilvēkam ir tieši nepieciešams, nevis ministrijā sēžot un plānojot dokumentus, bet esot vistuvāk tam cilvēkam izvērtēt, kāds pakalpojums nepieciešams, bet šeit ir, protams, finansiālā problēma, cik lielā mērā gatavas arī pašvaldības ir tajā iesaistīties, un būs jāvienojās tomēr par vienu modeli, kurš apmierinātu gan pieaugušās personas, kam ir nepieciešams asistents, gan bērnus. Bet jūs paši tikko minējat par aprūpes mājām, un arī par seniora pensionātiem, tas arī bija viens no tematiem, ko mēs, protams, vēlamies apspriest, jo nesen parādījis tas sižets, aizliegtais paņēmiens, kur tieši par to arī stāstīja. Vai mēs vārtu dabūt jūs tādu plašu komentāru, kā jums liekas, kāda tagad ir situācija ar tiem aprūpētiem mājām, ar seniora pensionātiem, vai ir pietiekami daudz cilvēku, kas darbinieku, kas strādā ar tādas iestādes, un kādi ir labklības ministrijas plāni sakarā ar šo jautājumu? Ja, tad sākšu ar Valsts sociālās aprūpes centra aktualitātiem. Tāda mana pirmā prioritāte arī nonākot ministras samatā bija Valsts sociālās aprūpes centru darbinieku atalgojuma palielināšana. Jo tas ir tiešām gan fiziski, gan morāli smags darbs. Un pagājušajā gadā panāca, ka no 1. aprīļa tiek palielināts atalgojums apmēram par 30%. Šobrīd atalgojumus skalā tas ir sasniegts 100% atalgojuma līmenis, kāds ir atļauts pēc skalas. Nāk klāt vēl piemaksas 15% vai 10%, nepateikšu precīzi, par darbu un arī piemaksas par nakts darbu. Alga, kas ir pēc skalas paredzēta, tad cilvēkiem jau ar iepriekšēju pieredzi ir 608 eiro. Nu, daudz vai maz? Es domāju, ka šeit pat komentāri ir lieki. Bet 608, maz, tas ir pirms nodokļu maksāšanas? Pirms nodokļu nomaksā, bet, protams, nāk vēl plus piemaksas par darbu, tā kā tas ir darbs ar personām ar garīgu raksturu traucējumiem, un pa nakts darbu, tad tā alga varētu kad 800 vai vairāk uz papīra būt. Tad tas bija pirmais, ko es izdarīju, tad palielināt algas, lai mēs vispār spētu piesaistīt darbiniekus. Arī šobrīd ir brīvas vakants, un tas nenozīmē, ka viss vakants ir aizpildīts. Veiksmīgāk ir, protams, reģionos, tur ir jau iespēja pat izvēlēties darbiniekus. Grūtāka situācija ir Rīgā, protams, jo šeit ir darba roku trūkums, un līdz ar to mūsu darbu īsti neviens neizvēlās būt par sociālo aprūpētāju, kā arī, zinām, konkurence notiek ar pašvaldību pensionātiem, jo tajā brīdī, ka mēs paaugstinājam atalgojumu, pašvaldībās atalgojums ir zemāks, un līdz ar to mēs, var teikt, pārvilinājām darbiniekus pie sevīm. Paaugstinot algu arī viens no uzstādījumiem bija, ka pretī es sagādu augstas kvalitātes pakalpojumu. Šis gadījums, kas izskanēja televīzijā, protams, ir ļoti nepatīkami, ka šādi gadījumi notiek, bet šeit es arī gribu teikt, ka likumā mēs neierakstīsim attieksmi sirdsapziņu. Lai arī algu mēs varētu palielināt,
kaut arī alga tiktu palielināta 10 reizes, tas neizslēdz iespēju, ka mums šādi cilvēki būs un ka šādi cilvēki attieksme mainīsies atkarībā no atalgojuma. Nav pieļaujama attieksme, ja atalgojums ir 800 eiro, nu tad attieksme ir nekāda. Tad ar tādu attieksmi strādāt nevar, jo šis tiešām darbs ir ne tikai darbs, par ko saņem samaksu, nu, tad tur ir cilvēkam jābūt ar visu savu sirdi tai darbā. Un ko jūs varētu darīt kā ministrija, lai tieši meklētu cilvēkus, kurus tos interesētu pirmkārt kā darbs un tika otrkārt kā atalgojums? Esmu gan runājusies ar visu filiāļu vadītājiem un aicinājusi jau arī viņus izvērtēt to pakalpojumu, ko viņi nodrošina. Gan arī darbiniekiem nemitīgi notiek dažādi semināri, apmācības. Tiek sagatavota arī vēstulē pašvaldībām, lai arī viņi gan paši pievērstu uzmanību un atskaitītos arī ministrijai, tas vai nu reizi ceturknī vismaz par to, kādas pārbaudes viņi ir veikuši, ko viņi ir darījuši, lai uzlabotu pakalpojumu kvalitāti, drošību nodrošināt, jo arī pašvaldība pansionātos vispirms jau par savu iestādu atbildam iestādes vadītājs, un tad pašvaldība un ministrija tad ir kā trešais, kas ir kontrolējoša institūcija, un mūsu ministrijā ir 4 darbinieki, kas kontrolē vairāk kā 800 pakalpojumu sniedzējus. Principā tās pārbaudes notiek uz sūdzību pamata. Bet es arī pati braucu uz mūsu valsts sociālās aprūpes centriem, esmu bijis arī pašvaldību pansionātos, un vienmēr ieju istabiņās un aprunājos ar cilvēkiem, pajautāju, kāda attieksme ir pret viņiem, vai viņi ir apmierināti par ēdienu, vai viņi ir pāduši, jūtās, kādas viņiem ir brīvā laika pavadīšanas iespējas, un vai viņi izmanto, ko viņi dara. Un cilvēki tik tiešām labprāt arī stāsta, bet esmu bijis arī Ezerkrastos pat vairākas reizes. Nu, protams, es neaprunājos ar katru klientu, ja tas gluži vienkārši iespējams nav. Bet neviens tiešām man par to nebija sūdzējies, bet arī pašiem darbiniekiem ir jāpievērš uzmanību, jo viņi jau strādā un viņi redz, ja kāds darbinieks ir tiešām negodprātīgi pilda savu darbu vai kādam ir tāda attieksme, ja kādu mēs redzējām televīzijā, nu tad par to ir jāziņo iestādes vadībai un tur ir jāpieņem lēmumi. Bet pansionāta vadībai, viņi taču, nu, piemēram, viņi redz šādu situāciju, bet, nu, viņiem ir izvēle cilvēks, kurš strādā, bet ar tādiem kliedzotu saviem klientiem vai vēl kaut kas tāds, vai vispār cilvēka trūkums, jo, kā jūs teicāt, Rīga ir darba roku trūkums. Un bieži vien, varbūt, ja nebūtu šīs sociālas rezonances, tad varbūt arī, nu, tur es nezinu, sots kaut kāds, bet ne tik bargs, kā tas notika tagad. Un arī jūs, kad ministre, kad jūs apmeklējat tādas iestādes, jūs taču saprotat, ka kad ministre atbrauc, nu, tad, protams, viņi par to zina, viņi jau sagatavoja. Nē, es braucu arī vizītēs bez iepriekšēja brīdinājuma. Nav jēgas aizbraukt, ja man tur sagaida, viss ir izmazgāts, sakārtots un cilvēki skaisti sapucēti. Nē, tas nav mans mērķis, tas ir bezjēdzīgas vizītes. Es zinu, ka jūsu dzimta pilsēta Auce arī ir aprūpes centrs, un viņš pieņemā no Rīgas ļoti daudz pensionārus. Kā tā jūs apvērtēt to sistēmu, kad pašvaldība piemaksa tam, nu, citam aprūpes centram, lai viņi pieņem no Rīgas pensionārus? Jā, nu, tas ir tā kā pakalpojuma pirkšana, jo, protams, Rīgā, cik es zinu, ir gara rinda, cilvēku, kas būtu jāievieto pansionātos un, protams, ka viņi meklē, kur nopirkt pakalpojumu, jo viņiem pašiem nav iestādes, kur varētu ievietot pensionārus. Tā ir risinājums problēma, jā. Nu, šobrīd, jā, tas risinājums ir tāds, protams, Auce no Rīgas ir 100 km un līdz ar to noteikti arī piederīgajiem, tas ir apgrūtinoši aizbraukt ciemos. Ja viņiem ir bērni. Ja. Tā kā, bet, nu, tad tas ir droši vien risinājums, kas šobrīd tiek izmantots, lai kaut cik necik mazinātu to rindu, kāda ir izveidojusies.
Mums ir vēl viens telefona zvans, varbūt pieņemsim to, laikam jau pēdējais uz šo rītu. Dobrā utra, zdravstvīte. Доброе утро, госпожа министр от благосостояния. Я вот слушаю и хочу спросить вас, вы когда причешете и нарядите мою родину? Когда у вас будут такие слова, не пашвалдыба там и так далее, а будут слова сочувствия к людям, служения людям и забота о людях. Я позабочусь о людях. Я сделаю так, чтобы... Очень тяжело и больным, и небольным, и маленьким, и взрослым, и старым, чтобы нам в моей стране жилось хорошо, чтобы они не думали о том, помогут нам. Спасибо, мы понимаем. Спасибо, извините, пожалуйста, у нас ограниченное время в эфире. Я думаю, мы с вами, ну, то я там формулирую, как лапклайбис министру лёты дал скрытый, но я думаю, это, ну, тац... Es gribu teikt, ka labklājības joma ir vissmagākā, un ja kuram cilvēkam noteikti būs par ko kritizēt, bet es jau raidījumu sāku ar vārdiem, visas reformas, visas pārmaiņas, kas tiek darītas, lai mūsu cilvēki dzīvotu labāk. Un tā es arī turpinošu strādāt uz priekšu. Vai vispār runāt tad par labklājības ministrijas tādu stavokli, ir jāizināms, ka daudz to kritizē, un arī jūs, kā ministri, diezgan daudz kritizē, bet, piemēram, kad budžets tiek dalīts, tad labklājības ministrija dabūja nepārāk lielu to daudzumu. Vai jums kaut kā mēģina to mainīt, tādu stāvokli, kas tagad ir? Nu, redziet, arī budžets droši vien, ka neatspoguļo to situāciju, kāda tad ir, jo labklājības joma, arī šī gada budžetā, nu, tā kā pieaugums bija vislielākais, vairāk nekā 200 miljoni. Un tad, kur tad tie 200 miljoni? Tad no 200 miljoni jau aiziet vien pensiju indeksācijai. 9,8 miljoni minimāla ienākuma sistēmas pilnveidai. Pensiju piegādēja mājās vairāk kā 2 miljoni. Valsts sociālā centru infrastruktūras sakārtošanai vairāk kā 2 miljoni. Protams, ir vajadzības ļoti daudz, un ja visa tā sadalāmā nauda, kas mums vispār bija uz visām ministrijām, ar to visu vien arī es tikai kaut nedaudz varētu uzlabot situāciju valstī, situāciju daudz bērnu ģimenēm, personām ar invaliditāti, pensionāriem. Protams, ir arī plāni kādā veidā palielināt ģimenes pabalstus uz nākamo gadu, bet tad to visu nevar izdarīt vienā gadā. Un šis tas pirmais solis, kas ir spērts palielināts minimālās pensijas, tas netika darīts 10 gadus. Un tas ir solīts. Un paldies jums, ka vismaz jūs esiet raidījums, kurš ieklausās tajos darbos, kas ir padarīti. Jāsaka, gan lielāko daļu televīzijām interesē, tas dzeltenās preses jautājumi, bet neviens negrib ieklausīties tajos darbos, nevienu neinteresē labie darbi, kas ir padarīti. Paldies jums par to. Viens pēdējais jautājums mums palicis, jo laiks jau ir tovis beigam, tāds jau vairāk nesaistīts ne ar labklājības ministriju, jo šeit mēs jau tā skaisti pabeidzam, bet tas papildus jautājums, jūs esat KPVLV partijas dalībniece, biedrs, un vai jums ir kaut kādas prognozes, kas notiks tagad ar partiju, jo jau ir tādas baumas, kā partija pārtrauks savu esamību, un ja tās notiks, vai jūs paliksiet kā ministri jau tad bez partijas? Vai? Tādu ziņu ir paudis vienīgi Artus Kaimiņš, kurš vairs nevēlas darboties mūsu partijā, un viņš jau īstenībā nedarbojas no tā brīža, ka mēs atnācām, bija izveidota valdība. Un tajā brīdī tieši bija jāsāk strādāt, nevis jāatslābinās, ka nu viss ir izdarīts, viss ir labi, tagad varam sēdēt savos krāslos. Tieši ar to dienu arī reāli sākās darbs. Mums ir kongress 8. februārī, un, protams, partijai neapšaubām šis ir bijis ļoti grūts laiks. Tas ir partijas attīrīšanās, un šobrīd partija ir jābūvē no pamatiem. Ir kodols un biedri, kas ir gatavi strādāt un pildīt to programmu, ko mēs vēlētājiem esam solījuši, un vēl vairāk. Jo arī no maniem labklājības jomas jautājumiem, ko es jau esmu atrisinājusi un risinu, kas pat nebija iekļauti programmā, ja tā kā mēs esam atbildīgi savu vēlētāju priekšā, un mēs
turpināsim strādāt. Neatkarīgi no tā, kāda kaimiņa kunga izvēle iet ar mums strādāt vai bez mums. Neatkarīgi no tā. Mūsu virsmēķis ir solījuma vēlētājiem. Paldies jums par šo rītu. У нас в гостях была министр благосостояния Рамона Петровича.